pasažieri, izmantojot dzelzceļa transportu, tuvumā esiet uzmanīgi. Ievērojiet braukšanas un personīgās drošības noteikumus. Sargiet sevi un citus pasažierus no nelaimes gadījumiem. Nešķērsojiet sliedes neatļautās vietās. Neskrieniet pāri sliežu ceļiem, ja tuvojas vilciens. Neaizmirstiet, ka vilcienu uzreiz nevar apturēt. Vilcienā aizliegts pārvadāt viegli uzvedņojot vielas un traktīvas. Aizliegts traucēt par pasažierus piegriežot vagoni un noteiktajā. Traucēt par pagodu automātisko buļļu apvēršanu vai aizvēršanu. Akcijas sabiedrības pasažieru vilciens jums novēl laimīgu ceļu. Vilciens brauc līdz stacijai Sloka. Nākamā pietura Sloka.
Thank you.
uzmanību durvis aizveras.
uzmanību, durvi aizveras. Uzmanību, durvis aizveras.
nākamā pietura – Jandu būti.
uzmanību, durvis aizveras.